Ko darīt šādā situācijā? Pievienot setus, mainīt vingrinājumus vai varbūt pienācis laiks sporta zālē? Jā, šis ir superīgs jautājums ar mājas treniņiem. Jā, un tagad ir tā sajūta, ka viss efekts nav, ko es tur mājās trenējos. Un tā arī aptuveni ir. Ja tu nopērci kaut kādas gumijas pretestības ar savu svaru, varbūt kaut kādas mazas hantelītes, tad pirmais pusgads mājās ir diezgan efektīvs. Tā kā pirmo pusgadu, ja tu negribi iet uz zāli, nē. Es zinu, ka daudz tīpaši sievietes domā, es eju uz zāli, visi skatīsies manī, vai ne? Neviens to nestīsies, visiem vienalga. Bet, ja tu ir tā sajūta, protams, patrenējies mājās, varbūt arī tur nav tas laiks. Pēc 3 gadu zālē ies, jau tā te jau. Patrenējies mājās pusgadu, un pusgadu tiešām mājās tas progress būs arī uz muskuļiem, bet pēc pusgada, jā, tev būs jāsāk iet uz svaru zāli. Jo vienkārši būs tā kā lienē, ka tu trenējies, nav tas efekts. Un kāpēc tas efekts nav? Ja muskuļi adaptējās. Muskuļi vienkārši pierod, un viņiem vajag lielāku pretestību. Ko darīt, kad mājas treniņi kļūst pārāk viegli un nav progresa?